tas tik tā pazīmēties rāģiņā? Protams, ka ņemam. Mums ir sadalīta pienākuma. Kurš ņem? Blakus stāv Ilze, viņa ir mūsu operātori. Kuram ir pienākums ņemt meitenes? Man. Un vēl dažiem. Dažas jau nevarēšu vienas pašas. Ļoti labi. Klau, un kurš koncerts kārto? Kā tas vispār notiek cilvēkam, kurš varbūt no rajona nav degu un ārā pabāzis? Nu, viss skaidrs, kā Latvijas grupa var sarunāt koncertu ārzemēs. Jūs aicina, jums ir tāds. Kā notiek tās? Meklē un atrod. Un MySpace. Aizraksti piezvani. Kāds ir jūs prasības? Cik dod? Maģiskā graudā. Maģiskā cepurīte ir arī vienā vietā. Kāds ir lielākais honorārs, ko jau ārzemēs esmu nopelnījis? Būs vēl priekšā, man liekas. Rolex? Ja skaita kopā visādus ēdienus, dzērienus, izklaides un tā tālāk, un viesnīcas jau sanāk normāli. Iedomājies, ja mūsu visas vēl jāpabaro, jāpiedzirda, nu tad jau viši viņi sanāk. Normāls mīnusi. Lai skaidrs. Bet mums jau pats honorārs īstenībā ir tas braucams. Tas ir tas honorārs. Jo es runāju ar Kristapu Kreisliņu no aptiekas bāri, ja viņi tas mācītājs un esat cilvēki arī dalībnieks. Viņš stāstīja Amerikā ir tā, ka tu brauc no štatu uz štatu, un kad tu saki, es braucu tūrēm, tur ir 50 štatu, un tu izbrauc tos 50 koncertus, tev vienā štatā iedot, tur tek vēl lētāk, un tu var pateikt, es izbraucu tūri. Ja, vai Eiropa arī tas ir iespējams, ka tu brauc no vienas valsts uz otru Schengenā, nopelni benzīnam vienā, tieksim, Beļģijā, un tu tieslīgi līdz Vācijai, un tur tu atkal kroziņā uzspēlē nopelni, tā var izbraukt Eiropu. Nu, mums tieši tā arī apmēram sanāk. Mums ir kaut kāds starta kapitāls, bet nu, pārējais ir pa ceļam. Tā, par jūsu dainradi, es saprotu, kad ir ierakstīts disks, jā? Ir albums, viņš ir izdots, vai tā ir tikai speciāli tā? Nē, mums nav albuma. Mums ir sarakstītas dziesmas, kuras dziesmas mēs izlases. Ierakstam best diskā. Ā, jūs uzreiz superbest, jūs uzreiz izlasi rakstīt. Nu jā, nu tā. Bet mums tagad būs albums, jā? Jums ir, jā. Nu tāda izlasīta. Jums pat ir tur viena dziesma iekšā, tā pirmā, kas skanēja, kas vispār nekur mums pat atšķirībā no citiem. Viņi nav arī tur ierakstīti. Atšķirībā no citiem albumiem, pie mūsējiem ir sanumurēta dziesma, jā, lai zinu, ko uzlikt. Tas gan jā. Labi. Nu ko, draugi, man liekas, viss ir izslāpoši, beidzot dzirdēt, kā tad oranžās brīvdienas skan dzīvajā. Tad lūdzu pie tauriem, pie mikrofoniem. Kā savs, ko spēlēs? Par cik braucam uz Vāciju? Pirmie koncerti dziesmi visiem vāciešiem, holandiešiem mēs jau sveicinājām. Un dziesmi būs Chantelle, disco, party, zēni. Nu, mūsu interpretācija. Tā, mums vēl pīpa odi nav ievies. Tā prātīgi. Ko, dāmas un kungi, aplausas jau šajām brīvdienām. Pavisam noteikti.
arī tieši ētrā, draugi, viņiem paldies! Ja kādam no skatītājiem vai klausītājiem slimības lapa vai atvaļinājums, droši varat nākt uz šeit, iejaukties barā un attiekties Nīderlandē. Jā, braukt līdzvarāšajām pirmdienām tūrē. Draugi, viņiem pie teksta, es nevaru būt balsu un tas nav iespējams, es gribēju piebilst, man nezināmais satraukties liek. Tā tas ir. Vēl ir tā, jā, mums ir ļoti daudz ļoti kvestomātiskas mūzikas, kas ir jau tautas mutēs. Es varu izstāstīt, stāst par to, kāpēc tas teksts ir. Lodzu. Es biju tāds maziņš. Viena no pirmajām dziesmanai pauzē notika Kuldīgā. Un uzstājās divi čigāni tautas puikas. Un viņi dziedāja tieši šo dziesmu, un es sapratām, ka šo nu mēs tad nevaram neielikt. Es nepaies garās, nepamanīt. Zolvars un Dzintars? Abi divi bija. Kulpīgsnieki, divi vietējie. Nu, maleči, smuki nodzināja. Ok, draugi mīļi, izdarīsim tā, ka ļausim Zanei nolasīt ziņas. Galu galā mums darīja nopietni štēles, un pēc ziņām tā vēl vien, ja? Dai. Tagad pasēdies un nadarošu. Nadarošu. Pareizi. Pareizi. Patīk trakā mūzika labā, pozitīvā, lādētā. Vairs negribas lasīt ziņas. Jā, to arī es Tu esi atzīmumu novilās. Tad malca mums Nīderlandi. Malca mums Nīderlandi. Pa ceļam kaut ko dabūsim. Skatoties šajās ūsainajās, priecīgajās sejās, man nekas es neatliek. Tu vari tā iejaukties barā, ka tik turies. Es arī pēc kaut kā... Radio 101 klausītiem atgādina, pie mums šorīt ciemos ir garākā, smagākā, rasnākā, ūsainākā skā grupa Latvijā. Oranžās brīvdienas pareizi! Pareizi! Tagad ir vēl viens un ārkārtīgi nopietnas brīdis. Konkurs, konkurs, konkurs! Jā, arī ar oranžajā brīdienā mēs nevaram iztikt bez radio klasikas. Nu ko, Misters Space izstāst garo stāstu un uzdod jautājumu. Jūs savukārt atcerieties telefonu numuru 6722011 un aiziet jūrijā. Nu tā, konkursa balva ir. Es nosāku par balvi, ja? Jā. Ceļojums divām personām uz kafēnīcu taka. Protams, prezīšu mūsu. Kuriem sāk kameras tāmas? Tā, tajā parā. O! Tas ir jūsu tūras busiņš virsū, jā? Jā, tas ir mūsējais stilizētais. Nu, pārtiņ, tu liet būs jautājums. Lēžam jautājumu, jā? Jo. Mēs braucam filmēt klipu pie okeāna, Francijā, un mums būs viens aksesuārs līdz, kurš piedalīsies visos kadros. Varbūt Mārtiņš uzreiz jau zina. Vēlreiz? Nē, nē, sērdēls nebūs, bet būs vēl viens aksesuārs, apģērba gabals, es saku priekšā. Varbūt tu zini uzreiz, ja neesi vēl došu variants. Tā, nu tad ir tā. Padomju armijas pižiks, poļu malkas kažoks vai vecās mātes lapsas apkakle. Nu, nebūs pareizi. Nebūs, es atvēl nojaušu, uz ko tas viss vēl. Drosmi klausītāji, drosmi vairāk vajag. Saņemieties drosmi. Es varu pateikt vēl priekšā nedaudz. Nu, pasaka. Dziesmu sauc, tu mani atstāji salstā. Labrīt. Nā. Yes! Jā, pareizi! Jākabs. Jākabs, super. Ok, Jākabe lūdzu uzklaus Eduardu aizskaidrā. Viņš noskaidros visu tavu sasins grupu, pasas kodu un vispār, lai tu tiec gan pie ceļojumu uz kafēnīcu taka, gan pie oranžā brīvdiena, oranžā krekliņa ar viņa tūras būsu virsū. Tas nekas, ka tev izmērs varbūt atšķirsies tik un tā. Tu tagad esi oranžais. Un tā. Bet grupa tikmēr atkal sasaist pie mikrofoniem, pie tauniem. Viss tu ko oranžās brīvdienas. Lai jums sveicās Eiropas tūrē un lai Nīderlanda uzvar pasaules kausā. Jā! Yeah.